Labdien! Klāt ir raidījums ceturtdienas rupors. Studijā esmu es, Elīna Elste. Tā kā patreiz notiek balsošana par Jēkabpils pilsētā un novados populārāko sportistu, sportisti, treneri un sporta veidu, arī mūsu šīsdienas raidījuma viesis būs saistīts ar sportu. Radio 1 studijā šodien viesojas Aivars Druvenieks. Cilvēks, kurš visu sezonu ir aktīvi piedalījies orientēšanās Latvijas kausa posmos un izcīnījis vicečempiona titulu savā grupā. Labdien! Un apsveicam jūs vispirms ar panākumiem. Labdien, paldies. Ja jau balsošana ir par 2011. Gada populārākajiem un par to, kādi tad panākumi ir bijuši, tad varbūt arī pastāstiet, kā jums ir veicies pērn? Nu, pērn man ir veicies samērā labi, jo esmu piedalījies ļoti daudzās Latvijas kausa posmu sacensībās orientēšanās sportā. Faktiski no 15 sacensībām esmu izlaidis tikai divas, esmu 13 pabijis, un kopa rezultātā man ir faktiski manā sportista karjerā augstākā vieta, otrā vieta Latvijas kausā. Tas ir pavis Latvijā izbraukāts. Kas tā ir par grupu, kurā jūs ieguvāt šo otro vietu? Tad tā ir grupa vīrieši no 55 un vecāki. Tātad jūs parādījāt, ka jēkabpilieši mums ir stipri un spēj orientēties Latvijā. Nu, tā sanāk. Kādās sacensībās vēl jūs esat piedalījies bez šiem te posmiem? Nu, aizvotīgais gads man ir bijis tāds samēr aktīvs. Es tā pareiķināju, es esmu piedalījies katru piekto dienu kaut kādās sacensībās. Lielākās, mazākās, tātad neskaitot orientēšanās sportu, peldēšana, slepošana, skriešana. Jūs nodarbojaties ar visu? Daudz ar visu veidu sportiem? Daudz ko, jā. Un pastāstiet, kāds ir jūsu tas treniņa režīms? Jūs teicāt, jūs piedalāties katru piekto nedēļu, nu rūpi rēķinot, tas ir reize nedēļā, jūs kaut kur darat jā. Aktīvi. Kā ir ar treniņiem? Vai arī cik bieži tie jums ir? Nu, galvenie treniņi faktiski iznāk sacensības. Tas ir runājot par orientēšanās sportu. Nu, ziemā slepošana, tie bija, kamēr pagājušā ziema ļoti laba bija, jo sniegs agrūs sniega, ja? Un mēs gan katru dienu arī slepojām. Vai šogad esat bijis uz slēpēm? Tomēr pirmais sniedziņš ir uzsniedzis. Diemžēl nē. Jā, šogad, laikam, slēpotājiem tāda nelabvēlīga ziema ir izdevusies. Jā, mūsu novadā. Un pilsētas apmērnē, jā, jo citi slēpo, protams, Alūksne, Madona slēpo. Viņus var apskaust tikai. Jā, mums te arī Jēkabpilī top kalns, varbūt arī kādreiz mēs te varēsim, mūs kāds varēs apskaust, jā. Gribēju zināt, vai pagājušais gads, jūs teicāt, ļoti daudz dažādu te sporta notikumu ir bijis un sacensību, bet vai šis te gads ir ļoti atšķīries no citiem gadiem? Vai šis ir bijis tas aktīvākais gads jā. Vispār? Tā sanāk. Pirmo reizi mūžā jums ir bijis tik aktīvs gads. Jā, Latvijas kausā un orientēšanās sportā, nu, augstāk līdz šim par trešo vietu neesmu bijis nekad. Tātad šogad, tas ir pagājušā gadā, jūnāk, es esmu bijis otrajā vietā. Un kas ir tas, kāpēc jūsuprāt jūs to sasniedzētu? Vai bija kāds izvirzīts mērķis vai vienkārši neatlaidība? Kas bija tas, kas jums lika to visu paveikt? Varbūt arī mērķis un arī, varbūt, neatlaidība, jā. Jūs zinājāt, ko jūs ejat? Jā, zināju, jā. Gribēju zināt arī par jūsu ikdienu nedaudz vairāk. Kāda tā ir un vai tā ir saistīta ar sportu? Ikdiena? Es esmu ikdienas pensionārs. Tātad vairs augot valsts darbu nestrādāju, tāpēc arī, varbūt, sanāk arī biežāk arī pasportot šī iemesla dēļ. Es saprotu, jūs šobrīd esat Sēlijas meža valdes priekšsēdētājs, tā es saprotu, jā? Jā, biedrība orientēšanās sporta klubs Sēlijas meža valdes priekšsēdētājs. Varbūt par to jūs varat pastāstīt, kāda ir, kāpēc, kas ir dibinājuši šo uzņēmu, vai tā bija jūsu ideja? No orientēšanās sports Jēkabpilī jau samērā sen, jā, jau vairāk kā 50 gadi. Nu, šajā sakarā jāpiemini, jā, tad viens no dibinātājiem tas ir nelaiķis, jā, skolotājs Tasariņš. Un šobrīd ir palikuši
ļoti aktīvi viņa audzēkņi, kā piemēram Daina Lūkina, kura arī viena šobrīd arī viena no tādām aktīvākām arī sporta kluba pārstāvēm. Nu, teoretiski viņa arī viena no tām iniciatoriem arī ir, kāpēc ir radies šī biedrība un sporta klubs. Kāds ir tas mērķis, ko jūs gribējāt panākt ar šo? Kāda ir tā ideja? Ideja ir tāda, nu, lai jaunatni iesaistītu sportā, lai arvien, lai plašākas tautas masas varētu piedalīties sacensībās un iesaistīt arvien plašākas, nu, tā teikt, piesaistīt cilvēku šim te sporta veidam vairāk. Un kā jums tas ir izdevies līdz šim? Es saprotu, jūs pirms 2 gadiem esat šo te dibinājuši, ja? 2010. gadā. Jā, juridiski. Juridiski? Jā, 2010. gada 2. decembrī ir reģistrēta biedrība, lai gan, nu, tā, nu, orientēšanās kā tāda jau pastāv ļoti sen jau, jā, nu, līdz šim esam visu laiku arī darbojušies. Tā, nu, neformālā. Bet šī tā biedrība, jūs tā kā, tas mērķis ir apvienot visus šos sportistus, saprotu, ja? Jā. Šobrīd biedrībā jau ir, nu, iestājušies 43 biedri esam. Tas ir no Jēkabpils pilsētas un novadiem vai tikai pilsētas? Jā, no Jēkabpils pilsētas un novadiem. Un kāda ir tā jūsu ikdiena? Jūs satiekaties, cik bieži sportojat, kā notiek jūsu tikšanās? Nu, kopā sportojam, braukājam arī uz sacensībām, arī jau tagad arī zemā sniega nav varam nodarboties arī orientēšanas sportu, piemēram, Rīgas apkārnē tur notiek cauru ganu, gan zemā, gan vasarā. Zemā tur ir sestdiena, svētdiena, nu vasarā viņiem ir otrdien, trešdien, ceturtdien. Tur var biežāk izskraidīties, pa mežiem. Mums tas ir drusku mazāk, nu, mums arī notiek seriāli katru gadu. Iesākas pavasarī, vasarā nelielu pārtraukumu, kad ir skolēnu brīvdienas, un tad atkal rudeni atsākas. Mums ir pat trešdienām, jā. Es saprotu, šobrīd tā viena no problēmām patreiz ir tā, ka jaunieši neiesaistās orientēšanās sportā tik aktīvi. Agrāk tomēr bija krietni vairāk, un krietni vairāk vispār tika runāts par orientēšanās sportu. Šobrīd ir bišķiņ pieklusis. Nē, nu, nevar teikt, pagājušais gads ir samērā tāds veiksmīgs bijis. Teiksim, mums notika tas seriāla kārtas trešdienās, tātad, nu, dalījumi skaits pasgrozījās ap 100 vienā kārtā. Tātad tas nav nemaz tik maz, tomēr. Nav gan, jā. Tātad brauc tuvāko skolēni. Ļoti aktīvi brauc sacensības apmeklē arī no pļaviņām. Kur tāds mums ir arī aktīvs Sandris Stūris, skolotājs, kas ieinteresē bērnus nodarboties ar orientēšanas sportu. Un tātad, viņš regulāri organizē arī autobusu, lai atbraukt arī skolē no pļaviņām pie mums. Sports ir dzīves, kamēr ir aktīvisti, kuri par to parūpējas, es saprotu. Jā, jā, nu tā sanā. Un jūsu šābrīda mērķis, mēs jau iepriekš ar jums runājām neformālā sarunā, kad jūs arī vēlaties piesaistīt kādu brīvprātīgo, kurš labprāt savu brīvo laiku veltītu jauniešu, jaunu audzēkņu piesaistēji. Jā, tas varētu būt tuvākā laikā viens man tādiem darbības virzieniem pēc iespējas skolu jaunatni iesaistīt orientēšanās sportā. Nu, es ceru, ka jums patiešām tas viss izdosies, jo kur gan slēpjas tā laima, ja nevien fiziskā spēkā un iespējā pierādīt sevi. Vai jūsu gadījumā sportu varētu saukt par atkarību? Tā sanāk, ka jā. Un varbūt jūs varat pastāstīt, kā jums šī atkarība radās, un vai jau sākotnēji šeit atkarībai bija kāda saikne tieši ar orientēšanās sportu? Nē, man sporta gaitu sākums nav. Nav bijis saistīts ar orientēšanas sportu. Es esmu beidzis Viesīdas vidusskolu, un tur mums viens no galvenajiem sporta veidiem bija volejbols. Tātad
var teikt, ka sportošana sākusi es no skolas laikiem ar volejbolu. Tad dienas padomju armijā, pēc dienas tad darbs iekšļietu ministrijā, dažādos amatos. Un sākot tad strādāt iekšļietu ministrijā, tu bija dažādu veidu sacensības, daudz cīņas dažādas. Dienesta daudz cīņas, tai laikā bija gadījā daudz cīņas. Nu, tad arī nācās tā aktīvāk brīvo laiku pavadīt sportojot un ir pamēģināt vis dažādākie sporta veidi. Un kaut kur apmēram no 90. Gadiem ir sākts tā aktīvāk nodarboties ar orientēšanu sportu. Pirmo reizi orientēšanās karti un kompasu paņēma rokās laikam 1980. Gadā, jo tajā laikā milicijas daudzciņām viens no pieciņas veidiem bija arī orientēšanās sports. Nu, šajā sakarā, kā iesākās manā orientēšanās, es varu pastāstīt, jo tā kā, nu, tādu nelielu kā kuriozu gadījumiņu, jo tā laikā man lielas saprašanas nebija, man iedeva karti kompasu, iestāstīja, kā pareizi noteikt virzienu, kā skriet, nu tā arī es sāku, noskrēju, nezinu, metrus 40-50 līdz tuvākajiem krūmiem, turpinot skriet, es atrados līdz krūtīm dīķī. Tātad, izkļūstot no šī dīķa, tā apskatoties karti, es sapratu, ka ar to dīķi iet smuka taciņa garām. No šī brīža, pa kuriem vajadzēja doties, jā, sapratu. Jā, un no šī brīža es sāku arī saprast, kas tā ir orientēšanās laika gaitā. Nu, jau radusies zināmā jau pieredze. Es saprotu, jūs uzreiz ķērāties pie prakses, iztikāt bez teorijas. Jā. Un atradāties dīķi. Jā. Un vai orientēšanās tā arī ir palikusi jūs tāda no visiem sporta veidiem, tomēr viss tuvākais sporta veids līdz šim? Jā, tā tas ir. Orientēšanās man ir iznāka pirmajā vietā. Nu jā, to arī pierāda jūsu pagājušā gada aktivitātes. Un nobeigumā es vēlos uzdot tādu nedaudz provokatīvu jautājumu par to jūsuprāt. Kurš ir populārākais sportista treneris pagājušajā gadā? Jā, tas ir tāds grots jautājums. Mums tomēr visiem jēkapliešiem šobrīd ir jāizlemj. Kas attiecas uz populāro sportistu, nu, man tāda šobrīd favorīta izteikta nav. Populārākais sportisti. Nu, man kā skrējējiem tuvāka kandidāte varētu būt Aija Rogale. Jo. Cik man ir zināms, viņa ir garo distanču skrējēja, tad pusmaratonus ir skrējis gan Latvijā, gan ārpus Latvijas. Populārākais treneris. Nu, es kā orientēšanās sporta atbalstītājs, laikam nosaukšu Dainu Lūkinu, kur arī iesaista vai audzina jaunos skrējējus, jā, tad orientēšanās sacensībās ir arī iespēja skriet bērniem pat no tā brīža, kad viņi jau māk jau paskriet, tātad ir distancītes arī domātas bērniem no ap 5-6 gadu vecumā, jā, tātad ir speciālas tādas distancītes viņiem. Sporta gars jau tiek ieaudzināts no paša sākuma. Jā, tur tādas marķētas distancītes, tātad bērniņš skrienot pa mežu sākumā nekur neizmaldās, veic distanci, un ja viņam iepatīkās, tātad viņi turpina. Un to arī rāda pieredze. Vēl arī aptaujā ir tāds viens jautājums par to, kurš jūsuprāt ir populārākais sporta veids pagājušajā gadā. Bet es jums kā viena konkrēta sporta veida pārstāvim droši vien, kad atbilde arī ir skaidra. Jā, es par orientēšanās sportu. Mēs par orientēšanās sportu visi, kā arī, protams, par citiem sporta veidiem, negribu šobrīd nevienu apvainot.
Tātad beigās vēlos jums laikam novēlēt, lai tie sportiskie panākumi nebeidzas, jo aktīvi cilvēki mums vienmēr ir nepieciešami un svarīgi, un paldies jums liels, ka jūs pārstāvat Jēkabpili un arī piesaistat citus cilvēkus, lai viņi sporto un dara un nevis sēž kaktiņos un varbūt jūtās slikti. Jums lai paldies, jā. Paldies jums liels arī, ka jūs ciemojāties un veltījāt mums šodien savu brīvo laiku. Tādēļ paldies jums liels un es ceru, ka tiksimies tad jau droši vien sporta laureātā, kas norisināsies jau pavisam drīz. Savukārt jums, dārgie Radio 1 klausītāji, vēlos atgādināt, ka balsošana par populārākajiem sportistiem, treneri un arī sporta veidu nu jau ir sākusies un ilgs līdz 25. janvārim. Nobalsot jūs varat elektroniskā veidā portālā ceturtdiena. Savukārt, ja jums tomēr tuvāks ir tas rakstiskais formāts, tad to var izdarīt jaunajā vēstnesī, aizpildot anketu vai brīvajā Daugavā. Tad esiet aktīvi, lai mēs galu galā zinām, kas tad ir mūsu sporta varoņi pagājušajā gadā bijuši. Paldies jums liels, ka klausījāties un uz tikšanos jau nākamnedēļ. Uz redzēšanos!